Sveiks, Ģirts šeit no Rīgas. Kādi ir dati par vēlētāju aktivitāti gan vēlēšanās, gan arī referendumā? Nu, dienā mēs zinājām tikai līdz 5:00. Sveiki, Ilze, labvakar skatītāji šeit Moldovā, šobrīd tāpat kā Latvijā, pulkstens ir nedaudz pāri 8:00, un vēlēšana iecirkņi vēl turpinās darboties vēl nepilnu stundu līdz 9:00. Arī manais muguras ir viens no iecirkņiem, šobrīd te vairs nestāv rinda ārā pa durvīm, kā tas bija dienas laikā šeit, bet cilvēku plūsmi joprojām notiek, un cilvēki turpina balsot arī pēdējā balsošanas stundā. Runājot par skaitļiem, dati par dalību prezidentu vēlēšanās nemitīgi tiek atjaunoti. Tieši saistē, un burtiski pirms saslēguma vēl paskatījos, ja pēc jaunākajiem datiem nobalsojuši ir 1,5 miljonus balstiesīgo Moldovas pilsoņu, tie ir vairāk nekā 50% no balstiesīgajiem. Tas varētu būt viens no rekordu aktivitātēm Moldovas vēsturē, šobrīd vismaz prezidenta vēlēšana pirmajās kārtās šķiet tik augsta aktivitāte nav bijusi. Nedaudz augstāka bija pirms 4 gadiem toreiz prezidenta vēlēšanu 2. kārtā. Savukārt, runājot par referendumu, referendumā dalības dati netiek atjaunoti nemitīgi tiešsaistē, bet tos ik pa dažām stundām paziņo vietējā centrālā vēlēšanu komisija. Un pulkstens 6:00 tātad dalības aktivitāte referendumā bija 42,44%, tātad nedaudz mazāks rādītājs nekā referendumā. Tas saistīts ar to, ka Ilana Šora un dažādu prokremlisko grupējumu atbalstītāji aicināja savus cilvēkus boikotēt referendumu, tādējādi cenšoties to diskreditēt vai pat vispār noraut kvorumu. Nu, tas, kā redzam, nav izdevies. Kvorumam ir nepieciešama vismaz trešdaļa vēlētāji, 33,33%. Nu, tātad jau 6:00 jau bija sasniegti 42,44%, un domāju, ka līdz 9:00 šis skaitlis vēl būs krietni lielāks, tā ka referendums ir izdevies, tā varētu teikt. Par rezultātiem gan droši vien varēsim runāt nedaudz vēlāk. Ilze? Jā, Ilze, jā, ir tieši vēl par rezultātiem. Vai ir zināms, ka to balsu skaitīšana sāksies jau šajā naktī, kā tu teici, vēlēšana iecirkņi aizvērsies 9:00? Jā, tātad pēc nepilnas stundas vēlēšana iecirkņi slēgsies un uzreiz arī sāksies balsu skaitīšana. Tiesa, ņemot vērā šo te lielo aktivitāti, sākotnējais prognozes bija, ka provizoriska rezultāti varētu būt kādi jau uz 10:00, tagad vairāk izskatās kā uz pusnakti. Savukārt daudz maz drošs rezultāts mēs varētu uznāt rīt no rīta 10:00. Exit poll arī šeit šajās vēlēšanās netiek rīkota, tā droši aptauju dati arī šovakar nebūs. Bet, nu, būtībā jau iepriekšējās aptaujas pa lielam parāto rezultātu. Šobrīd lielākā intriga ir tas, vai prezidenta vēlēšana līdera Maja Sandu spēs jau pirmajā kārtā nodrošināt sev nepieciešamo balsu skaitu, proti vairāk nekā 50%, un jau pirmajā kārtā tiks ievēlēta par prezidentu. Varbūt būs nepieciešama 2. kārta, kas tādā gadījumā notiks 3. novembrī, un tad ir vēl intriga, kurš tad tādā gadījumā būs viņas konkurents šajā te 2. kārtas duelī, proti kurš būs ieguvis 2. vietu 1. kārtā. Savukārt, runājot par referenduma rezultātiem, arī, kā es teicu, exit poll nav, bet šodien daudz runājām ar cilvēkiem pie dažādiem iecirkņiem par to, kādas ir viņu izvēles un kā viņi ir savu balsi pēc kādiem apsvērumiem nodevuši. Un šķiet, ka nu, liela daļa mūsu vismaz aptaujāto vēlētāji bija ļoti eirooptimistiski. Varbūt arī tad noskatīsimies, kas Moldovā vēlētājiem bija sakāms. Ociņu važinē. Ļoti svarīgas vēlēšanas. Mēs gribam izvēlēties savu īsto ceļu, lai mūs vairs nevadītu tādi vecākie brāļi kā agrāk. Gribam Eiropu, mieru. Vienīgais prezidents, kas turpinās kursu uz Eiropas Savienību, ir Maja Sandu un neviens cits. Manā ieskatā visi pārējie kandidāti ir slikti cilvēki. Kā domājat, vai Moldova izturēs Maskavas naudas spiedienu? Dalžina. Jāiztur, ja gribam, lai pie mums valdītu tās vērtības, pēc kurām mēs tiecamies. Moldovas cilvēkiem pašiem jāizvēlas savu nākotni, gaiša nākotni. Un ar to es domāju Eiropas Savienību. Šī man ir ļoti īpaša diena. Šodien izlemjam savu nākotni, un mēs gribam būt blakus lietuviešiem, latviešiem un igauņiem.
tā ir mūsu īstā vieta. Es gribu, lai parādās jauns prezidents, kam var uzticēties un kas ieviesīs uzlabojumus, lai mēs dzīvot labāk nekā tagad, jo šie 4 gadi mums bijuši ļoti smagi, īpaši pensionāriem. Ja savukārt runājot par dažādiem incidentiem, līdz šim vēlēšanas ir noritējušas salīdzinoši mierīgi. Tiesa, Moldovas policija ir fiksējusi vismaz 74, pirms dažām stundām bija ziņa, ka 74 dažādas pārkāpumas. Galvenokārt tā pārkāpums ir visbiežākais sava aizpildītā vēlēšana biļetena fotografēšana. Tas šeit Moldovā ir aizliegts fotografēt savu biļetenu un to publicēt, jo tādā veidā balsu pircēji kontrolē savus uzpirktos vēlētājus. Tas ir visbiežākais pārkāpums, tāpēc bijuši gadījumi, kad iecirkņos atrodās nepiedarošas personas, kas mēģina kaut ko ietekmēt, ir arī vairāki neatļautas aģitācijas gadījumi, bet kopumā tādu būtisku incidentu šeit nav bijis un cerams, ka arī pēdējā vēlēšana stunda tiks aizlīt tikpat mierīgi un redzēsim, nu kā rītā no rīta tad Moldāvi sagaidīs rezultātus, bet par to tad turpināsim ziņot nākamajos ziņu izlaidumos.